Interese par laikmetīgo fizisko performansi Ivetai Polei radās studējot Igaunijā. Veidojot mācību darbu, viņa saprata, ka skatītāju priekšā nevēlas būt viena. Daudz spēcīgāk būtu pulcināt kopā vairākas sievietes, kas uz skatuves darītu trakas lietas. Nu, tad es turpināju interesēties par to nosacīt to sievietes to demonisko pusi un tiem tumšajiem ūdeņiem, kas ir mūsos. Un tad, protams, ka neizbēgam uzpeldēja tas raganu stēls. Pole nonāca līdz Heinricha Krāmera viduslaiku traktātam Malleus Maleficarum, jeb Raganu Veseris. Tajā ietvertā pamatdoma ir lakoniska. Sievietes jau pēc savas dabas ir bīstamas. Taču izrādes radošā grupa mēģina apgāzt šo tēzi, atgriezties laikā, pirms sievietes tika šādi apzīmogotas, un arī uzdot jautājumus par nākotni. Es domāju, ka šim darbam ir grūti pietuvoties ar, no tā logos, no prāta puses, no intelektuālās puses. Un tieši tamdēļ tas ir vairāk, jā, man liekas, tieši femīns, tāpēc, ka tas tā kā plūst, vai tas tā kā, ka tu dzemdē, jā, atpakaļ iekļuvis, un tad kaut kā tāds, tā kā, vai upe, kas plūst. Un tādā ziņā, jā, es domāju, tur ir vairāk caur šim darbam noteikti jāpietuvojas caur emocijām un to sirds centru. Tas nav par sievietēm, tas ir par sievišķo enerģiju un par to, ko mēs ar viņu varam iesākt un ko mēs varam mācīties no tās un kā mēs viņai varētu ļauties. Startautiski veidotajā radošajā komandā galvenokārt ir sievietes, un arī tas ienesa īpašu dinamiku darba procesā. Kaut kas tāds ar mani nekad nav noticis, ka es strādātu kopā ar tik daudzām sievietēm. Šī ir pirmā reize, un tam ir gan plusi, gan mīnusi, bet es ļoti novērtēju šo pieredzi. Es jutos ļoti droši un viegli, bet tajā pašā laikā bija daudz trakulības, kas dažreiz šķiet burtiski sprāga. Un tas viss var pastāvēt vienā telpā, vienā komandā. Tas tiešām ir prātam neaptverami. Ir aizskartas vairākas nozīmīgas tēmas, par ko vēl ir jāpadomā, un pavisam noteikti arī ne tikai sieviešu jautājumi, bet arī attiecības ar vīrieti un sievieti. Jā, noteikti tas tāds piedzīvojums, kurā vērts bija pabūt. Es kaut kādā izrādes brīdī izjūtu lielu māsību ar visām tām sievietēm, kas tur darbojās, un man liekas, ka tā htoniskā, tā zemes un pirmatnējā pasaule, kurā šīs sievietes tik jutekliski darbojās, ir ārkārtīgi jaudīga un lika man atcerēties kaut ko, ka mēs visi nākam no zemes un ka tās saknes mums ir tur un man liekas, ka tas Ragan Vesers ir ļoti jaudīgi izrādi. Izrādi Malleus Maleficarum, jaunais līgums, vēroja Anete Ašmene Vilsone un Andris Sarma, Latvijas televīzija.